18. jūnijā domes augstāko amatpersonu vēlēšanas notika Vidzemes lielākajā Madonas novadā. Uz novada vadītāja amatu pretendēja divi kandidāti – Tautas kontroles sociāldemokrātu pārstāvētais Valentīns Rakstiņš un Andrejs Ceļapīters no vienotības. 13 deputātiem balsojot par domes priekšsēdētāju ievēlēja Andreju Ceļapīteru. Par pieredzējušo pašvaldības vadītāju balsoja viņa pārstāvētās vienotības deputāti un otras lielākās frakcijas ZZS deputāti, kā arī sarakstu vienoti Latvijai un partijas izaugsme deputāti. Paldies vēlētājiem, kuri atdeva savu balsi un mūsu atbalstīja. Paldies deputātiem, kuri deva pilnvarojumu un balsoja un apstiprināja atkārtoti amatā. Par nākamā darba cēliena prioritātēm jaunievēlētais vadītājs izvirza uzņēmējdarbības attīstīšanu un iedzīvotāju ienākuma līmeņu paaugstināšanu. Iepriekšējos gados mēs esam ļoti daudz paveikuši mūsu atbildības jomā esošo lietu sakārtošanai, gan skolas, gan bērnu dārzi, gan sporta jomā. Ir būvēts, siltināts, uzlabots, rekonstruēts. Nākošais periods, manuprāt, ir jāiezīmē ar to, ka jādara uz šo brīdi Latvijai aktuālākā lieta un jārisina aktuālākā problēma, proti nodarbinātība un ienākumi mūsu cilvēkiem. Diskusija krustugunīs nonāca domes priekšsēdētāja vietnieka kandidatūra. Lai arī šim amatam bija izvirzīts tikai viens kandidāts, ZZS pārstāvis un līdzinējais priekšsēdētāja vietnieks Agris Lungevičs, četri deputāti no Nacionālās apvienības un Tautas kontroles sociāldemokrātu saraksta balsoja pret. Zīmīgi, ka tieši Jevženija Damoviča no Nacionālās apvienības bija izvirzījusi Agra Lungeviča kandidatūru priekšsēdētāja amatam, taču šajā balsojumā balsoja pret viņa kandidatūru. Kā vēlāk norādīja deputāte, viedokļa maiņa skaidrojama ar vilšanos, jo Agris Lungevičs savu kandidatūru mērā matam noraidīja. Tad, kad es viņam pajautāju, kāpēc viņš noņem savu kandidatūru, un viņš pateica tā, es gribu strādāt pa vietnieku. Mīļi, nu kā var tā nākt ar tādu domu uz to visām te, nu, vēlēšanām? Ja es nezinu, kāda viņam doma bija, ka viņš grib būt pa vietnieku. Jā, pašvaldības vēlēšana šogad parādīja, ka manos novadā ir divi politiskie spēki, kuriem atbalsta vislielākais, tātad vienotība un Zaļo zemnieku savienība. Un manā skatījumā ir tikai loģiski, ka šie divi valdošie spēki arī pārvalda novadu un attiecīgi uzvarējušais saraksts vienotība ieņem priekšsēdētājā amatu un Zaļiem zemniekiem, kā otrās vietas ieguvējuma ir vietnieka amats. Pie tā es arī pieturējos, tāpēc atsaucu savu kandidatūru no priekšsēdētāja amata. Šajā sasaukumā domē pārstāvētas sešas politiskās partijas. Jaunākais deputāts Artūrs Čačka no partijas izaugsme norāda, ka viņa uzmanības centrā būs atbalsts uzņēmējdarbībai un Eiropas fondu apguve. Sākotnēji man grūti pateikt, kādas būs tās prioritātes vai nē. Es skatīšos, ko es varu vai ne ar savu padomu, ar savām domām darīt pašvaldības labā un arī tās arī likšu. Jau domes vadības vēlēšanu balsojumu norādīja uz radniecīgiem Nacionālās apvienības un Tautas kontroles sociāldemokrātu deputātu uzskatiem un tālākās darbības mērķiem. Saraksta līderi uzsvēra nepieciešamību izveidot Madonas pilsētas pārvaldi, pašvaldības policiju, kā arī izvērtēt pašvaldības apmaksāto brīvpusdienu nepieciešamību. To pašu Madonas pilsētas pārvaldi, lai gan esam, lai tomēr būtu lielāks viņam brīvas un kā saka, iespējas. Nu, lai gan esmu arī budžeta višķiņ veidot pie tiem principiem, kas saistīts, ka bija valdībai. Un trešais bija pašvaldība policija noteikti, es domāju, ka atbalstīs vairākums un tas būs. Tā kā, un ceturtais varbūt tas, nu, par to darba optimizācija, ražīgumu, tā kā mēs to visu tas programmā liksim iekšā. Par šo ēdināšanu, ja, ir jau labi, ka tā var, bet es domāju, no otras puses, nu, teiksim, par tiem pašiem vakarskolniekiem. Nu, vai tad tiešām, tad, kad to visu lēma un dara, ka nevar iedomāties, kā tas reāli notiek. Jautāti, vai deputāti arī turpmāk ievēros pozīcijas opozīcijas balsošanas principus, abas puses uzsvēra, ka politiskie uzskati nebūs noteicošie. Tie jautājumi, kas saskan, mēs, protams, ar abām rokām balsosim par. Tā nebūs visi tikai pret. Nē, noteikti nē, nekad nav bijis, tā nebūs. Tā opozīcija nenozīmē, ka izrādīs kaut kādu visu laiku pret. Madonā vienmēr ir bijusi tradīcija, ka mēs esam strādājuši kā vienota komanda, un es domāju, ka arī šī komanda vienoti strādās un risinās problēmas un meklēs
labākos risinājumus. Sakarā ar pienākumu veikšanu pārvaldnieku amatā Bērzaunis un Sarkaņu pagastos deputātu mandātus nolika Ivars Miķelsons no partijas Vienoti Latvijai un Andris Simnieks no ZZS. Nākamie deputāti viņu vietā vēl nav apstiprināti.